Uzreiz kuģis. Kas notiek? Tu nevar saprast, iet kāds vai neiet, vai tie sūdzis ar apkārt. Nāksit mums, mūsu karogu ņemt? Jau, Gerken. Ko? Kur tu paliki? Mēs esam 2 pret 4, jo, Haidi. Man spēl no. Ok, šāpku vēl spoku. What? Forša pistolēt jāskien, kad paņem. Jau visu redzat, kur es skrienu, vai ne? Lone, nāc coverumā. The enemy have our relay! Reloading! Nošo, to loka, nošo. Pats izlīdi kaut ko. Stubā pistola. Šeit gan nebūs grūti. Jo pistola bija tik neprecīza, tik jūslēs viņa. Man ir mini automāts. Aha. Bļā. Jāroji? Pējum. Jā. Bļāģ, tu kamēr skatījos, vai ir full un nošāl tas, ko es... Zohans, jā, es jau redzēju, ka viņš ir tupi. Jēj, lai labi! Fuck, jau. Mums būtās tikšu iekšā. Ir viena vieta. Ko? Mūsu tīmā viena vieta. Kā es to ir tāda mēģināju? Kā atkal server full? Zai bērni? Nav full. Engārši citam tīvi. Nezinu, ka nav. Zohan, kur tu esi? Kur tu krisī? What the fuck, nu? Un skrēja man virsū vien. Fucking dīkojas. Nemirs, ne? Oh, šitais. We've got their relay! Bļaģi, bombs ir gay cousins. Ah, forši vienkārši šarā novāca mums divas jau viens piekšā ar galvu. Fikši, turpu. Jērken. Nā, tas dīkojas nekārši. Tā jobanā kā liet tevē. Jā. Tas garīs loks, bļaģi. Level up. Tā redzēt neesmu devojis vēl. Kā tas šels varbūt top skorojas? Viņš brīd nekam štrapīt nejāk. Pārmāca viņu. Down, down! 30 seconds! Maintain discipline! Bļe, pa lavānu, tur Džeki šmalcās. Šāvi RPG. Kretīni. Nākuj viņus. Vienu pa vienam. Gārdīgi, man pakaļ. Bļe, tu tas šauj, nu jā. 5 seconds! Kaut kādu mašīnu gan. Viss? Kaut kādu vecīgs. Labs raunds, nulle. Best round ever. Pus
pusēm mainamies. Ah, hello. Fuck you. Kas tas bija, bija par strūks? Nu, es zinu. Nu, es tagad runāšu. Kur tu līdīsi, žurka? Ha? Tomēr es tev neredzu? Oh, fuck, jūs divi tur esat. Eju! Pagi, es neredzams esmu. Neredzu un nedzirdu. Oh, fuck, fuck, granāti. Pilns tagad ir gan. Ko? Pilns tagad ir. Ja būtu kikots, mēs izkikotu. Kiko? Protams, ja kāds kaži beigts varētu apskīties. Bizīs esmu. Pilns ir gan. Twinbeat, blin nāc atpakaļ. Dīgums tev ir? What the fuck, man? Krēmam dibenu izglābu. Aizlīdīja žurka, bija neredzams. Paņēja man aizskatēja. We're seeing tangos at the camp entrance. No, kur tu ložņā, pimpīti? Es kempojās. Es nekur nokempojās, paši kas caukšās tā, vai... Ai, es nedomīju to kill. Redzēt, kuri manas skaņas. Redzēt nereālās kāds vienolāc? Jā, stāv tā bija nekaut kur. Neredzēji? Tu pie tās kāsts atries, kur skrē... apgāja riņķīgi. Es uz viņu sēdēju. Neredzēm? Jā, krēm, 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 piesam, piesam. Ah. Domā, tik viegli? Protams. Es jāspiežu, lai paņem to. Tu paņem? Jā, bet mums jānovāc tas otrs bombas, kurš mūs paņēmis ir. Savādāk nekāk. Pamēr šārkums. Jā. Nereālās. Tikai, jā? Jā. Nošaut, tad jau tikai. Nu jā, paņem. Tu jau čīters, tev jau vajag šis refleks virsū. Refleks? Jau man nozaga ar īlēju. Mums tad zvinīja. Uz zokans! Es atgriezu, es visu atgriezu. Malts, malts, pieši par tevi. Bučs, mīls, sūti naudu. Tā. Kur tu skrien, bomzi? Tu kritīsi vienreiz? Ko es tev sūdu pistolu paņēmu?
Es vēl skatos, ka skrien tikai ar mūsu kapsulu vien. Atkal 0-0. Kas mēs esam topā? Ja tu man savu blakus, tu uztis pa plecu, bet tā kā tu man neizblakus, sirīšu to pa plecu. Malts.